Branschflaggen. Det är samma en skorpionsflaggen. Ah! Ah! Nej, som bidrar Norge. Men ni kommer att bli en avstående. Bisa i bis. Lids ne bisa i bis. Un zinkas nebija zaibīs, Austrijas menti nebija zaibīs. Fuck yeah! Es varam vien kopīt tādu DISO! MENTO! Fuck yeah! Nevajag, nav kopīt. Tu ej uz darbu zinot to, ka tev katru dienu ienīdīs dēļ tavs unišums. Kas pat šizo? Dzīve ir skaisa nākamais gabo. Let's go!
Šodien mečā strādā, viņš tagad atpūšās. Jūs palīdzēsiet viņam atpūsties? Eju! Nē, nu pankroks, no. Ristāp! Ja vai mēs zinām uzaicināt pirmā mūsu fakenā, pirmā mūsu šito viesi? Ristāp, tu jau nācis, cāk, ka tu nācis? Nu, lent, lent! Mums pievienosies slavenās latviešu šlāgeru grupas bundzinieks Kristaps Zaļinieks no grupas Cīs un Zaļinieks. Jā, izdodāšu. Labi. Šitas nav vēl mēģināts, jā, mēģināt. Mēs trāsim? Šī
dziļā dziesma par cilvēkiem, kas strādā bosiem, maksā nodokļus un raud mājās, ka nav laika ģimenei un domā, ka narkotikas izglābs. Kroči cilvēki, kur jūs neesat? Šī dziesma par cilvēkiem, kas jūs neesat. Tas ļoti labi. Yeah.